Un nākošā dziesma mūsu gada tirgu – Kārlis Ārgalis Straumēns, Sandra Ozolīte, dziesma Dievmātei. Māte naktī un salā, nāc manām nām durvīm gārām. Dieva māte naktī un salā, paglāb no nelabām varām. Dieva māte ziemā un sniegā, līdzegles ariņiem zaļot. Dieva māte ziemā un sniegā, sildību ledu to kaļot. Ziemassvētku vakarā margā, atnāc ar svecīti rokā, gaismu ar vienu tu sargā, mūžīgā dzīvības nokā. Ziemassvētku vakarā margā, atnāc ar svecīti rokā, gaismu ar vienu tu sargā, mūžīgā dzīvības nokā. Kumpuram rūdām, graudījām sīkām un glūmudām, raugi jau plaukumam taisās, spēks, kas no diendusas raisās. Tauriņām vieglām un smārim, lidot ļau laimīgiem pārī, raudavu vadik un gārni, vadi, lai nemaldās spārni. Piepildi visu ap mani, būtnēm, lai lieldienu zvani. Gāds, ar kuru es esmu, svētu dod mūžīgu dvēsu. Piepildi visu ap mani, būtnēm, lai lieldienu zvani. Gāds, ar kuru es esmu, svētu dod mūžīgu dvēsu. Garam caur kuru es esmu, svēto dod mūžīgu dvēsmu. Dziesma Dievmātei Kārlis Ārgalis Straumēns un Sandra Ozolīte. Palūkosim, cik tad nu īsti sver jūsu balss, bet es redzu, ka šeit ir sanākušas ļoti burvīgas jaunkundas un gribu jums teikt arī pāris vārdus. Lūdzu. Vakar, dāmas un kungi, mūsu firma Elen grib apsveikt šos dziedātājus, jo mums patīk tieši šī dziesma, un mēs ceram, ka viņi ieņems, ja ne pirmo, tad noteikti otro vietu vecā ratiņa dziesma aptaujā. Mūsu firma nodarbojās ar tirdzniecību un cenšās piegādāt jums vislabākās preces pa vislētākām cenām. Un mēs domājam, ka cilvēks dzīvo ne no materiālām vērtībām vien. Tieši tāpēc mēs uzskatām par vajadzīgo ieguldīt naudu arī kultūras attīstīšanā. Un kā piemērs ir šī mūsu līdzdalība vecā ratiņa dziesma aptaujas gada noslēguma koncertā. Vēlreiz apsveicam un ceram, ka jūs noteikti dabūsiet vislielāko skatītāju balsu skaitu, ja? Vai tā ir? Ir! Paldies, un ne par viszemākajām cenām, bet no sirds un par velti, no visas sirds, Sandra Ozolīte un Kārlis Ārgalis saņem no firmas Elen virtuves kombainus. Bet tagad palūkosimies, cik tad sver jūsu dziesmas sapelnītais pūrs. Te svaros
lūk, vai cik daudz tā tas ir, vai dieniņās nevaram, tā 10,9480, un te, vai vēl 1,000 pavisam kopā, 12,005. 12,005. Paldies! Es ceru, ka skatītāji savos blociņos pašlaik pieraksta katru skaitu, un tad jau beigās redzēsim, kuram tas kurs ir tāds bagātāks pielocīts. Paldies! Lai jums veicas un lai jums būtu arī, ko tajos kombainos apstrādāt!